Mans tēvs vienmēr bija ciema vēlēšana komisijas priekšsēdētājs. Vēlēšanas tolaik bija ļoti nopietna lieta, tādēļ komisijā jāiet izglītotiem cilvēkiem, zinātniekiem, lai neizstrādā kādas ziepes. Vēl, protams, sievietēm, kuras nedzer. Nu, tad komisija bija pa savām, bet sievietes skaitīja balsis. Priekšsēdētājs beigās knapi spēja parakstīties. Vajadzīgie vēlēšanu balsu procenti dabūti, nekāda sabotāža nav notikusi. To garantēja klāt esošais varas pārstāvs Milicis no Kuldīgas, kurš arī jau bija pamatīgi iešvillājies. Pēc tam viss izvadāja pa mājām. Tēvu atvedu un noliku pie durvīm. Šis ir viens no mākslas zinātniecei Alisei Valanskai uzticētajiem stāstiem topošajai grāmatai Paduris mozaīkas. Stāsti par viņas dzimto pusi Paduri krājušies jau no 19. Gadsimta, kas pārmantoti no paudzes paudzē, bet tā pamatīgi nolemts, ka tie jāpieraksta, bija 2011. Gads. Tad Alis rūpējās par unikālo Paduris muižas klēti, kas ir Latvijā vienīgā trīsstāvu klēts ar mansardu jumtu, un sāka tās otrajā stāvā veidot vēstures apcirkni. Braucot no vienas pagasta mājas uz otru, vācot senās lietas un arī dzirdot stāstus. Tā ir tā kustība toreiz tāda attīstījās, ka cilvēku dzīves stāsti ir jāvāc, un tas ir tas nemateriālais kultūras mantojums, un cilvēki ir aizīvoši un stāsti ir paliekoši. Paduris pagastā Allaž bijusi rosība, tas bijis bagāts ar muižām. Paduris muižā starpkaru periodā ierīkota divgadīgā lauksaimniecības skola, padomju gados Lejas Kurzemes izmēģinājuma stacija. Pagastā vienmēr bijuši čakli saimnieki. Tas viss atstājas cilvēku atmiņas un stāstus. Andris Grīdmalts ir viens no tiem, kas dalījās ar savām atmiņām. Vai viss, kas ir piedzīvots, tā kā es ar autobusu te braukāju savā laikā, tad tu autobusnieki jau principā pazīst visas paaudzes. Nu. Oi, un leģendārā sēdnīca Skarbanāda. Dienas vidu autobusniekam bija pienākums ar manu kundzi, ar Ģīnu, mēs vadājām vīriem pa laukiem pusdienas. Tāda liela kasta bija, tad tur saliktos trauks un tos bunduļus ar tiem ēdamiem. Nu, tādu karbonādes dzīvē vai es neesmu neredzējis, neēdis. Pirmkārt, viņas bija nenormāli garšīgas, bet otrkārt, nu, kā es viņas sauc, bija 46. Izmēri, jo, ja tur uzlikus tā blečķi jau to karbonādu, tad tur tieši nekam vairāk vieta nebija. Šobrīd grāmatā apkopoti vairāk nekā 100 padurnieku atmiņu. Tās ilustrētas ar viņu dotajām fotogrāfijām. Plānots, ka grāmatā būs ap 700 lapas pusēm. Autori apkopojas arī vēsturiskus faktus, lai iezīmētu katru laika posmu. Tā ir tāda tīrā novatpētniecība, kur skan cilvēku balss un cilvēku atmiņas. Un tas arī ir tas, ko dara bibliotēka. Kas bibliotēka ir ļoti vērtīga, ko bibliotēka ar lielu prieku saglabāt un nodot tālākajām paudzēm. Pagasta pārvaldes vadītāja Irita Riķīte atzīst, ka vēl trūkst līdzekļu grāmatas izdošanai. Daļa piesaistīta no pašvaldības kultūras projektu programmas. Nelielu atbalstu var dot arī pārvalde, bet atlikušo summu ir ieceri piesaistīt no avansa maksājumiem par grāmatu. Ieva Benefelda, Lāns Peršovics, Skrundas televīzija.